Re, viss ēters ir te! Vakar atkal reģistrēti tuvu 5000 ar Covidu saslimušo 4885. Tas ir līdz šim otrs lielākais diennaktī konstatēto gadījumu skaits. Veikti vairāk nekā 23600 testu, pozitīvo gadījumu īpatsvars ir 20,6%, un tas nozīmē, ka katrs piektais no pārbaudāmajiem bija pozitīvs. Slimnīcās ārstais 663 pacienti, no viņiem 79 ir smaga slimības gaita. Saņemt ziņas par 14 ar Covid saistītiem nāves gadījumiem, 9 no mirušajiem bija nevakcinēti vai vakcinācijas kursu nepabeiguši, 5 vakcinēti. Un arī Latvijā dominējošais ir vīrusa omikrona paveids. Infektologi norāda, ka omikrona pazīmes atšķiras no vīrusa delta varianta. Simptomi ir ļoti līdzīgi gripai, vīrus ir izteikti lipīgs, un jau dažas stundas pēc saslimšanas omikronas kartais var inficēt pārējos, kas ir viņa tuvumā. Vistuvāk tas ir gripai, tātad ir temperatūra apmēram līdz 38, ja ir saslimšana. Stingri sāp kakls, un stingri es varu teikt, ka cilvēki par to sūdzās un saka, ka tāda plēsoša sajūta kaklā esot, varbūt neliels klepus, ļoti izteikts nespēks, sāpes muskuļos un locītavās. Oža un garša pazūd reti, bet tomēr pazūd, un tas gripas gadījumā nav līdz šim bijis. Tādas ir tās pazīmes, bet inkubācijas periods, tas nozīmē no inficēšanās brīdim līdz saslimšanas brīdim paiet īsāks laiks. Tas ir apmēram līdz divām dienām, bet varbūt arī īsāk. Uzskat, ka citu jau var inficēt burtiski pēc divām stundām, tikko vīrus man ir. Un arī tas saslimšanas laiks, ja par iepriekšējiem mēs runājam ap divām nedēļām, tad tagad apmēram vienu. Tāpēc daudz valsts karantīnas laiku arī ir samazinājušas.